Jēzus, Dievs mani pasargā, vai tuksnes ir, vai jūrā bangai nav, kaut negais bargs, kā trauks un sargs, mans Dievis Tevs par mani nomodā. Es uzticu sveicināt šajā pulpo svētdienā Lutera baznīcā. Es atrodos gandrīz pilnīgi tukšā dievnamā. Ar mani kopā vēl ir tikai daži, bet tā dievnams ir tukšs un kluss. Tomēr baznīca tā gan ir pilna. Tie esat visi jūs. Kan es saskaitīt? Un mēs svinam. Mēs svinam to, ka mīlestība ir visu lietu mērs, pār visam un iekš visam. Taisniec tumsas dziļumus, mūsu bažu, baiļu, bezcerības, izmisuma, neziņas dziļumus. Un tad daudz, kas mūsu dzīvēs no tumsas pārauga gaismā vai piedzimst gaismā. Starp citu, vai jums mājās ir puķas? Ja ir, tad lūdzu iekārtojieties tā, ka jūs tās redzat. Vai arī tas pats vildienu dārziņš, vai izplaukuši zari. Iekārtojieties tā, ka jūs redzat visu laiku kaut ko dzīvu. Mums vispār tā vajadzētu dzīvē iekārtoties, ka vienmēr redzam to, kas ir dzīvs. Nu ko, sāksim šo svētbrīdi, sāksim ar grēksūdzi, tad lūkšanu, ticības apliecību, uzruna, svētīšanu. Mēs esam atvērti un ziņkārīgi, vērīgi iepratī sev un citiem, iepratī Dievam. Noskaņosimies uz to, kas mūs gaida šajā svētdienā.
kas mūs gaida? Jā, kas mūs gaida? Dieva, Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Katrai nedēļai ir sava tēma, savas vadmotīvas, ko esam aicināti saskatīt viņamies cauri visam, ko piedzīvojam, visam, kas ar mums notiek. Un pūpols svētdienā tie ir vārdi no 69. Psalma. Tie patiesībā tik ļoti uzrunā to, kā daudzi no mums jūtas šajā laikā. Kad likās, mums tikai jānoskrien sprints, tulīt tas viss beigsies, bet pēc pirmajiem kilometriem sākām saprast, tas ir maratons. Ieklausīsimies šajos psalmu vārdos. Ieklausīsimies ar sirdi. Glāb mani Dievs. Ūdeņi uzkāpuši man līdz kaklam. Es tiegu dziļā muklājā, nav kur nostāties. Es esmu ūdens dzelmē, un pali veļas man pāri. Es esmu apguris saukt, mana rīkve ir sausa, izīkst man acis, gaidot uz Dievu. Dēļ tevis es dzirdu paļas, negods klāj manu vaigu, sveši esmu kļuvis saviem brāļiem un kā citzemnieks savas mātes dēliem. Kvēle dēļ tava nama rī mani, kad pēlēji tevi peļ, pār mani tas nāk, bet es no tevis izlūdzos, kungs, vēlības brīdi. Dievs atbildi man, jo liela ir tev žēlstība, jo patiesa tava pestīšana. Es meklēju līdzjūtību, bet nekā, un mierinātājus, bet neatrodu. Manam ēdienam tie pielika indi, kad man svāpa, tie man deva dzert etiķi. Bet es esmu nabaga cietējs. Glāb, Dievs, un pasargā mani. Gods lai ir Tēvam un Dēvam un Svētajam Garam, kā iesākumā bija, tā tagad ir un būs, no mūžības uz mūžību. Āmen. Bet šajā brīdī tagad mēs visi kopā pie sevis izsūdzēsim savus grēkus. Mēs zinām, ka mums nav jānoliedz nepilnības un kļūdas, ko sevī nesam, ka mēs drīkstam būt un dzīvot tālāk, un mums nekas nav jāslēpj, jo Dieva mīlestība apklāj visas lietas. Mūs mīl tāpat. Tāpēc mēs Dieva priekšā drīkstam būt iekšēji kaili ar visu, kas un kādi mēs esam. Jo Dievs mums piedod visas lietas. Mēs lūgsim Dievu un sacīsim grēksūdzes lūgšanu. Visu spēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanas un Tava mīļā dēva Jēzus Kristus mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Un jūs šajā brīdī varat iekšēji atbildēt uz šo jautājumu, vai šī ir patiesa jūsu grēksūdze un lūgšana, tad atbildiet sacīdami jā. Dievs to ir dzirdējis. Kad nu jūs savus grēkus esat izsūdzējuši un paļāvušies uz mūsu Kunga Jēzus Kristus nopelnu, tad uz tādu jūs grēksūdzi kā aicināts un ieceltas Dieva vārda kalps, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti Tēva, Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen.
Katrai svētdienai ir savs evaņģēlijas stāsts. Pūpo svētdienas stāsts par Jēzus iejāšanu uz Ezavīšu Jeruzalemē mums daudziem labi zināms. Taču tieši tāpēc, ka daudz, kas mums labi zināms, varam nepamanīt tajā, ko jaunu, ko uzvēcošu, to, kas mostas, to, kas uzplaukst. Ieklausīsimies šajā pūpo svētdienas evaņģēlijas stāstā. Otrā dienā liels ļaužu pūls, kas bija sanācis uz svētkiem, izdzirdēja, ka Jēzus nāk uz Jeruzalemi. Paņēmuši palmu zarus, tie izgāja viņam pretīm, skaļi saukdami, Ozianna svētīts, kas nāk kunga vārdā, Israēla ķēniņš. Bet Jēzus sameklēja ēzelīti un uzsēdās tam mugurā. Jo ir rakstīts, nebīsties Cijānas meita, redzi tavs ķēniņš nāk, sēdēdams uz ēzeļa kumeļa. To viņa mācekļi sākumā nesaprata, bet, kad Jēzus tika pagodināts, tie atcerējās, ka tas par viņu bija rakstīts, un tie viņam to bija darējuši. Ļaudis, kas bija bijuši kopā ar viņu toreiz, kad viņš Lāceru izsauca ārā no kapa un uzmodināja no mirušajiem, liecināja par šiem notikumiem. Tādēļ arī ļaužu pūvis iznāca viņam pretīm, jo tie bija dzirdējuši, ka viņš šo zīmi bija darījis. Tad farizejs savā starpā runāja. Vai redzat, ka jūs nekā šeit nevarat padarīt? Skat,
visa pasaule aizgājusi viņam līdz. Āmen. Dieva vārds runā uz mums, bet arī mēs esam daļa no šīs sarunas. Vai to labāk apjaust un piedzīvotu arī mēs tagad kopā? Vai nu jūs skaļu vai tikai iekšēji, bet mēs visi sacīsim apustuļu ticības apliecības vārdus. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām celvies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Un šajā brīdī mēs sacīsim īsu lūkšanu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, jo Tavā vārdā atklājās Tava dzīvība, Tava mīlestība, Tava svētība. Mēs Tev pateicamies, kad rīkstam Tavu vārdu dzirdēt, to piedzīvot. Rīkstam Tavu vārdu piedzīvot mūsu vidū un mūsos. Svētī mūs Tava vārda patiesībā tagad un vienmēr. Āmen. Šodien patiesībā ir gan pulpulsvētdiena, gan palmsvētdiena. Jo mūsu platumgrādos šajā gada laikā palmas neaug, un arī citos gada laikos ne, aug pirmie pavasara vēstneši pulpolu. Taču šī svētdiena tomēr ir palmsvētdiena, jo tai atcerās, ka Jēzus kopā ar saviem mācekļiem ieradās paskāls svētkos Jeruzalemē, un toreiz bija tāda paraža, ka ar palmu zariem sveicināja un palmu zem kājām kaisīja dažādām svarīgām personām un karavadoņiem, kad tie iejāja pilsētā. Arī Jēzu tāpat, tā teikt, sagaidīja ar ziediem, visiem stāvot ceļu malās un pulcējoties kopā. Tāpēc šī svētdiena patiesībā var būt ne tikai pulpulu svētdiena un ne tikai palmu svētdiena, bet arī visneiedomājamāko puķu svētdiena – tulpju, narcišu, rožu, neļķu, amariļu, peoniju, orhideju un visu iedomājamo un neiedomājamo ziedu svētdienu. Jo tādos laikos kā šis, mājās katram ir jābūt kādām puķēm. Ir īpaši tiem no mums, kas šo laiku pavadam savos dzīvokļos starp skapjiem un grāmatām, televizoru un datoru, telpās, kur nekas nav dzīves un nekas neelpo, tur kā ēst ir vajadzīgas puķes. Tā kā, lai arī jums tagad jau tāpat uz lieldienām būs mans dārziņš, jo jau divas nedēļas tajā jums kaut kas dīkst un stiepjas laukā, tikpat vajadzīgas arī ir puķes. Nenoskaudiet sev tās. Puķu podos vai grieztās puķes vienalga, vai katru dienu šajā nedēļā jūsu mājās netrūktu puķes. Vai tās zied, vai tās plaukst, vai tās veras vaļā, jo šī ir puķu svētdiena. Un ja nav neviena, kuru ar puķēm sagaidīt, vai kuram puķes dāvināt, tad dāviniet tās sev. Sagaidiet ar puķēm sevi. Un zināt, ka pēc visa tā ņemšanās ar puķēm un lieldienu dārziņu, pirms divām nedēļām tā bija tikai tāda spontāna ideja. Es vēl to nezināju, kāpēc, bet tagad es to zinu. Riktīgi labi zinu. Jo redziet, mēs pa šīm divām, trim nedēļām esam zibenīgi pamanījušies gandrīz visu, ko darījām līdz šim fiziski, pārcelt uz virtuālo realitāti. Tas ir ļoti labi.
Mēs pat šajā brīdī, kad skatāmies šajā svētdienā šo svētbrīdi, to nedaram tikai katrs savā kaktā esot. Mēs esam kopā. Mēs varam viens otru redzēt. Mēs varēsim arī viens ar otru aprunāties, vai arī katrs no savām mājām, bet tomēr kopā. Tas ir labi. Tā ir milzīga dāvana, taču tas nav pietiekami labi. Jo redzēt ir lietas, kuras virtuāli nevar. Un arī nevajag. Lūk, tieši tām lietām mums vajag pievērst uzmanību. Mums vajag darīt vairāk kaut ko, ko nevaram darīt virtuāli. Vairāk to, kur jāpieskarās, kas jāpasmaržo, kas jānoglāsta. Neļausim atrofēties mūsu maņām. Pieskarsimies viens otram un lietām vairāk. Smaržosim, izgaršosim, noglāstīsim vairāk tos, kurus drīkstam un kurus gribam. Liksim lietā ne tikai mūsu dzirdi saklausot, ne tikai mūsu acis saskatot, bet mūsu pirkstus, degunu, plaukstas, visu ķermeni. Paskatieties sev apkārt. Jums apkārt, taču ir tik daudz, kam jūs sen neesat pieskārušies. Pieskarieties tagad. Pieskarieties otram divkārt, tik daudz kā agrāk. Glāstiet savu kaķi. Apmīļojiet suni, pabužiniet kanāriju putniņu, ja vien tie ļaujas, es neko nezinu par kanāriju putniņiem. Bet zinu, ka vismaz vienam no jums mājās ir fretka, mājas sesks. Kādu droši vien no jums viņu redzējuši arī mūsu baznīcā pie altāra agrāk. Apmīļojiet savu fretku, savu mājas sesku divkārt. Kāmīšus, jūras cūciņas, baltās žurkas, Dievs viņu zin, kas tik jums visiem mājās nav. Ļaujiet viņiem visiem darīt to, ko citkārt neļāvāt. Pieskarieties, apmīļojiet, sveitījiet. Esiet viens otram mīlestības sakraments, ja citu sakramentu šobrīd saņemt nevaram. Jo tiem, kam nekas nepieskaras, izdzīvot ir grūtāk. Un šobrīd mēs visi esam kā tādi mazi bērni, kuri augstam pieskārienus, apkampienus. Nevis tos virtuālos uzīmētos, bet tos īstos. Jo šodien ir ne tikai puķu, bet arī pieskārienu svētdiena. Cilvēks sagaidīja Jēzu ar palmu zariem, izklāja viņa priekšā savas drēbes, pieskārās ēzelītim, pieskārās Jēzum. Tas mums nav atņemts. Tas nav atcelts. Jo visam, kam jūs ar mīlestību pieskaraties, jūs esat kā Kristus. Viss, kas jums ar mīlestību pieskaras, priekš jums ir kā Kristus. Jā, daudz kas no tā viss, kas agrāk bija iespējams, vairs nav, ir pagaisuši tie virspusējie, tie paviršie pieskārieni, garāmejošie. Ir palikuši tikai tie lielie, nozīmīgākie, svētākie. Tagad katrs mīlošs pieskāriens ir Kristus vērts, tāpēc neskoposimies ar tiem, neskoposimies ar Kristu. Jo taču kaut kas ir vēl iespējams. Kaut kas taču ir. Nepavaidīsim vējā to, kas vēl ir iespējams. Jo mums ir ne tikai jāizdzīvo zobus sakodušiem un jostu savilkušiem, bet mums ir jādzīvo. Mums ir jādzīvo ar lieliem burtiem. Jo dzīve vēl ir iespējama. Šī ir puķu un pieskārienu svētdiena. Un lūk, viena no svarīgajām lietām, uz kuru vēlos jūs šodien aicināt. Trīs nedēļas esam mēģinājuši izdzīvot, pārbīdot visu iepriekšējo dzīvi uz virtuālo realitāti, cenšoties kompensēt zaudēto, taču pamazām tuvojas brīdis, kad mēs apjaušam, tikai ar to vien ir par maz. Tā ilgi nevarēs, tā tas neies krastā. Jo mums ir katram jāatrod veids, kā dzīvot savu dzīvi uz šīs noslēpuma salas, uz kuras esam attapušies. Ne tikai kā pagaidam izdzīvot, bet kā dzīvot. Jo mēs varam dzīvot savas dzīves arī šajos apstākļos.
Mūsu dzīvēm nav jākļūst par kaut ko citu, jo dzīve ir viena, tā pati, vakar, šodien un rīt. Atceraties, kā teica Viktors Frankls, ka ticība ir drosme būt. Proti ticēt, ka dzīve vēl kaut ko no tevis gaida, vēl kaut ko grib tev dot, un tu tai vari vēl kaut ko sniegt. Un tas ir vienmēr, vienmēr, līdz pēdējam elpas vilcienam. Tāpēc es jums šajā palmu svētdienā, šajā pulpo svētdienā, puķu un pieskārienu svētdienā vēlos ko piedāvāt. Kā tas būtu? Klau, vai nākamā nedēļa nevarētu būt klusā? Nedēļa, kurā mēs piekustu, idejās un padomos, komentāros un izteikumos. Nedēļa, kurā mēs pamēģinātu dzīvot, kā viens no jums teica, piano pianissimo. Klusi, bet aktīvi, ļoti intensīvi klausoties sevī un citos, esot klātesošiem, uztverot nianses un pārējās balses. Nevis apklustot, bet piekustot. Apstāties un mēģināt saprast, kā dzīvot. Patiešām dzīvot. Nevis pagaidām dzīvot, nevis kā izturēt un kaut kā izdzīvot, līdz nāks tas kuģis, kas mūs vedīs atpakaļ, bet kā dzīvot savu dzīvi šajā laikā. Nevis eksistēt, bet dzīvot. Ar pilnu sirdi, ar jēgu. Jā, kā būt tiem, kas mēs esam, arī tagad. Ko mēs esam izdarījuši uz nosvēpumu salas, kur attapāmies pirms trim nedēļām. Esam gaidījuši kuģi vai atraduši jau rūdu, vai mūsu rokās ir nonākušas kādas sēklas. Nu, ja jūs neesat lasījuši nosvēpumu salu, tad varbūt ieskatieties kādā citā Žilu Vernu grāmatā 20 tūkstoši jē pa jūras dzelmi. Tā arī ir laba vasām vēl klusai nedēļai par cilvēkiem, kas nokļūst telpā, zemūdenē, nautilā, no kuras vairs netiek krastā, bet uz kuras ir iespējama dzīve. Tā ir ļoti laba metafora šim laikam, un atcerieties, tur bija viens kanādietis, Nets, kurš to vien domāja, kā izbēgt, kā tikt laukā, kā tikt atpakaļ. Un tur bija profesors Aronā, kurš izlēma nevis nekad nemēģināt izbēgt, bet gan vienlaikus skatīties, kādas ir iespējas. Un kādas izdevīgas situācijas liktenis piespēlēs, varbūt tomēr arī varēs reiz izbēgt, bet vienlaikus viņš izlēma arī dzīvot, izbaudīt šo ceļojumu pa jūras dzelmi. Un ja viņš to nebūtu nolēms, mums nebūtu tagad šī grāmata. Iedomāties, kā tas ir, ka var dzīvot arī dzīvi, kura tā kā tagad turpinātos ilgāk nekā mums gribētos. Un tāpēc es domāju, ka arī mums ir jāsāk dzīvot. Izdzīvot var tikai dzīvojot. Beigu beigās tā pa īstam izdzīvo tikai tie, kas sāk dzīvot jau tagad. Dzīve ir iespējama arī tagad. Tāpēc paliksim mājās, bet nekvernēsim mājās. Dzīve ir iespējama. Un vai uz to noskaņotos, vai uz to sadūšotos, mums ir vajadzīgs lielāks klusums nekā līdz šim. Klusa nedēļa, lai mēs saprastu nevis kā izdzīvot, bet kā tajā visā, kas ir tagad, sākt dzīvot. Un ļaut manai dzīvei lieldienās augšām celties. Iziet no šīs sastinguma, no šīs nevarības, no šīs kapuča skumjām, no šīs kapa tumsas. Kā teica pravietis Jeremija, mēs neesam vēl pa galam. Dieva žēlstība nekur nav pazudus. Tā ir krītu jauna un pilna. Ir Dieva uzticība. Jā, apglabāsim visu, kas jāapglabā, iestādīsim visu, kas jāiestād un sākam dzīvot. Man ir vajadzīga klusā nedēļa, klusa nedēļa, lai saprastu kā. Varbūt jums arī. Tāpēc dāvāsim sev šo laiku, vienatni, klusumu, varbūt pat atslēgšanos no visiem tīkliem, grupām, varbūt pat no vakara panorāmas un svīdošās ventes, kas iedama pāri ekrānam vienalga, ko tajā rāda raisa satraukumu. Uzdrošināsimies
mazliet krist lejup. Tas nav dziļi. Varbūt mēs nedaudz sasitīsimies, taču nekas tāds ar mums nenotiks. Taču mēs būsim nokrituši uz tās zemes, uz kuras mūsu dzīve atkal varēs sākt dzīvot. Un tad jau kaut kas būs citādāk. Varbūt būs radusies izjūta, ka dzīve joprojām ir. Ko patiešām? Vai nākamā nedēļa galu galā nevarētu būt klusā? Ja godīgi es ilgojo šī klusuma. Pēdējo lielo klusumu es piedzīvoju svētdienā, kad pirmo reizi šeit nenotika dievkalpojums. Nebija arī nekādas Zoom sadraudzības. Tikai svētbrīdis, ko jūs varējāt noskatīties katrs savās mājās. Bet es biju atbraucis te, sēdēju draudzes centrā, bija saulaina diena un neviens cilvēks. Pilnīgs klusums. Tas, kas mums ir, man liekas, pietrūcis šajā laikā, ka mums nav bijis laika pakavēties tajā tukšumā, ko ir radījusi tukšā baznīca, apklusušās ērģeles, nenotiekošie dievkalpojumi. Šajā klusumā ir arī kaut kas liels un svēts, ko grūti sadzirdēt no interneta piedāvāto iespēju plašumiem. Lūk, kā būt vienlaikus tajā mūsu sadraudzībā un interneta piedāvāto iespēju plašumos un vienlaikus izjust un piedzīvot šo klusumu, šo tukšumu, šo neko ar lielo burtu. Kādreiz man liekas, ka arī šajā klusumā Dievs ļoti runā. Klusa nedēļa mums priekšā. Vai katrs no mums tajā atkal atrast šo klusumu? No šī klusuma mums pretī sniedzas puķes, tajā kaut kas aug. Varbūt arī jūs vildienu dārziņš vai kur viņš fiziski neatrastos patiesībā aug no šī klusuma, kas tik ļoti pietrūkst mums šajā laikā. Varbūt šis klusums nav ne ar ko jāizstāj, ne ar vienu sanāksmi. Klusumam un tukšumam ir jāļauj būt. Tas ir lielais klusums, ko manas noslēpums savas iemītnieka, kad vakarā noguruši no dienas darbiem un rūpēm par izdzīvošanu sajūt, sēdot pie jūras. Klusums vajag gaidīt, klusums modeņ ziņkāri. Panika un steiga, satraukums un bailes beigsies, bet nebeigsies no klusuma augošā mīlestība. Un tāpēc es jau tagad, ja šodien es izvēlos mīlestību. Rīt es izvēlos mīlestību, un parīt es izvēlos mīlestību. Un ja kādā brīdī nejaušu vai neapzināti vairāk pēc mīlestības, es būšu tiecies pēc noviekšanas, perfektuma un negativitātes, tad es nekritīšu izmisumā un sevis šaustīšanā, bet atkal izvēlēšos mīlestību. Un tā es tikšu uz priekšu. Izvēlēties dzīvot nozīmē izvēlēties mīlestību. Mūsu dzīve ir mainījusies mums neprasot atļauju. Taču mēs varam mainīt to, kas ir mainījies. Mēs varam izvēlēties nevis būt bailēs un bažās, satraukumā un panikā, bet būt savā dzīvē. Jo tikai tajā celts nams varēs pastāvēt, kad vētras un plūdi nāks. Jo Kristus nav bailēs un panikā, satraukumā un bažās, bet mūsu dzīvēs. Un tad visam tam vairs nav tik liela vara pār mums. Taču vienlaikus mums nav jābūt stipriem. Mēs arī tādu nejūtamies. Un atcerieties, ka Jēzus tieši dzīves pēdējās dienās atkal viņa dzīvē bija parādījusies Marija pie krusta. Jo krīzē mēs esam atkal kā bērni. Un mums nav jāizliekas stiprākiem un gudrākiem, kā esam. Jo mēs esam tādi cilvēki, kas nespējam iztikt vieni paši ar sevi. Un Marija to vēstīja Jēzus dzīves sākumā un beigās, ka mēs nevaram izdzīvot bez citiem. Tāpēc mums arī tagad nav visu laiku jājūtās ļoti pieaugušiem un izaugušiem. Mēs esam vāji, mums vajag palīdzību, mums vajag kā bērniem šo tuvumu, šos glāstus,
To, ka kāds par mums parūpējis, mēs varam arī nespēt atrast atrisinājumu uzreiz visām krīzēm. Ja mēs meklējam, mēs darām, mēs pārvaram, taču arī tas mums jāpieņem, ka mēs esam cits citam vajadzīgi, cits no cita dzīvojoši, cits no cita atkarīgi. Mums katram ir vajadzīgas kādas rokas, kurās varam patvērties. Tātad, dāviniet sev un viens otram puķis, jo šī ir puķisvētdiena. Pieskarieties, nogvāstiet, pasmaržojiet vairāk kā ierasts, to un tos, kurus drīkstat un gribat. Šī ir pieskāriena svētdiena. Un visbeidzot, nākamajai nedēļai ir jābūt klusai. Ļausim sev uzkavēties šajā klusumā, lielajā klusumā. Jo vienmēr, vienmēr pirms augšām celšanās ir liels klusums. Citādi mēs nemaz nepamanītu augšām celšanās. Jau satraukumā skaitot saslimušos un mirušos, mēs varam nepamanīt to klusumu, no kura viss augšām ceļas. Un rodas dzīve, kurā nekas nekad nevar vairs nomirt pavisam. Tā ir mūsējā, katra mūsu dzīve. Dzīvosim to. Āmen. Gribas viegli, cik vien viegli, tā lai smiekli, mazdiņi smiekli, tā lai vēstiņas, viegliņas dvašas, atnāk pašas. Gribas pieskarties viegli un maigi, nesaki man, kā grūti laiki, pieskarties lēnītēm, klusi klusītiņām. Pasaulē apstāsies, brīdi pa brītiņām, pasaulē patīk, viegli iet, pieliec man. Pieliec roku mazliet. Gribas viegli, cik vien viegli, tā lai smiekli, maziņi smiekli. Nesaki man, kā grūti laiki, pieskarties lēnītēm, klusi klusītiņām. Pasaule apstāsies, brīdi pa brītiņām, pasaulē patīka viegli iet, pieliec man, pieliec roku mazliet. Lai patīka viegli iet, pieliec man, pieliec roku mazliet. Pasaulē patīka viegli iet, pieliec man, pieliec roku mazliet. Un šajā brīdī mēs lūksim Dievu. Mīļais Debesu Tēvs, mēs esam nonākuši savā dzīvē tur, kur nekad neesam bijuši. Ne katrs atsevišķi, ne viss kopā.
Tāpēc palīdz mums pieņemt to, kā mēs katrs jūtamies, neizbrīnīties par kaut ko, ko mēs sevi atklājam, nebaidīties no tā, ka neesam tik mierīgi, tik stabili, tik sakārtot, iztaisnojušies kā iepriekš. Ļauj, Kungs, mums apjaust un apzināties un citiem un sev nepārmest un nevērtēt, jo mēs ejam cauri tumšai ielai. Palīdz mums piedzīvot visu, ko mēs šajā tumšajā ielai sastopam, arī sevī, redzam, sajūtam, pieredzam. Miļais debesu Tēvs, mēs Tev lūdzam palīdzi paturēt mūsu acu skatienā to, kas ir dzīvs. To, kas aug. Ļauj ienest mūsu dzīvēs kaut ko, kas ir dzīvs, kas ir no Tevis, kas aug, kas ir krāsains, kas ir žilbinošs, kas kaut ko mūsos sakustina, kas arī mums atgādina, ka mēs esam dzīvi. Ka mēs joprojām esam, arī starp skapjiem un rakstāmgaldiem, grāmatām un datoriem un ekrāniem, mēs esam dzīvi. Šo dzīvību, Kungs, ļauj mums viens otram spēt dot un spēt arī viens no otru saņemt. Miļais debesu Tēvs, mēs Tevi lūdzam, ļauj mums tagad šajā laikā meklēt, kam mēs varam pieskarties vairāk kā līdz šim. Kā lai neatmirst mūsu maņas. Jo mēs dzīvojam no tā, ka mums pieskaras un mēs pieskaramies. Ja daudz, kam mēs vairs nedrīkstam pieskarties, daudz, kam mēs vairs negribam, taču vēl kaut, kam mēs varam, kaut kas vēl ir iespējams. Kungs, palīdz mums neskopoties ar to, kā mēs viens otram varam pieskarties. Palīdz to piedzīvot mums katram, ka mēs esam redzami, dzirdami, satverami. Mēs joprojām esam. Mēs esam nevis tikai ekrānos, bet mēs esam dzīvē. Mēs esam realitātē. Un šajā laikā, Kungs, ļauj mums arī dāvāt sev vienu klusu nedēļu, to, kas stāv mums priekšā. Jo, Kungs, mums ieiet šajā lielajā klusumā, piekvust un tomēr dzīvot pa īstam, aktīvi, ieklausoties, satverot kādas nianses, kuras iepriekš neesam pamanījuši. Ja ļauj, Kungs, mums šo kluso laiku sev dāvināt, lai mēs vienlaikus kaut ko darot un steidzoties un rīkojoties, ka mēs tomēr kavēto šajā klusumā un šajā tukšumā. Ka mēs to necenstos aizvietot ar kaut ko citu, bet mēs sāktu dzirdēt, ka tu runā no klusuma, ka tu runā no šī tukšuma. Ka tava balss ir tik klusa, ka visam ir jāapkust, lai mēs varētu to sadzirdēt. Jā, Kungs, ļauj mums daudz vairāk būt vienam priekš otru šajā laikā. Dod mums katram idejas un iedvesmas, kā mēs varētu citus pamanīt, kā mūsos varētu vairoties mīlestība un līdzjūtība, kā mēs varētu izvēlēties mīlestību, ik dienas, ik rītu no jauna. Mēs tavās rokās, Kungs, liekam visus cilvēkus, kuriem šajā laikā ir jau īpaši jābūt rūpēs par citu cilvēku drošību un dzīvību un veselību. Mēs tev lūdzam par mediķiem un daudziem citiem, kas dienu un nakti rūpējas, lai šo krīzi pārdzīvotu. Mēs arī lūdzam par visiem, kas cenšas palīdzēt, gan vārdos, gan darbos. Tevi lūdzam par mūsu
tautu, valsti, sabiedrību. Tevi lūdzam par visiem, kam ir uzticēta kāda atbildība un kuru tie nes. Bet mēs arī gribam tavās rokās likt kādus cilvēkus. Kas mums ir uzticēta, lai mēs tavā priekšā viņus nosauktu, lai mēs par viņiem iestātos. Un tā mēs lūdzam par Artu, Ingu un Terēzi, Ešviju, Uģi, Svetlanu, Sanitu, Daci, Gustu. Mēs lūdzam par Tatjanu, Elizabeti, Olīviju, Ivitu, Inesi, Žani un Kristīni. Bet mēs arī esam kopā ar tuviniekiem un draugiem, pieminot mūžībā aizsauktos. Mēs pieminam Mirdzu Mincāni, kas mūžībā saukta 26. Martā. Mēs pieminam mūžībā saukto Annu, kas mirusi pirms dažām dienām. Mēs pieminam mūžībā saukto Saivaru un Werneru Jansonus. Mūžīgu mieru Kungs viņiem dod, mūžīga gaisma lai spīd viņu ceļā, lai dus mierā. Āmen. Un visi kopā mēs, liekot visu, kas ir mūsu sirdīs, visu mūsu vajadzības un bažas, visus sapņus un vēlmes un visu mūsu dvēseles, mēs lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Kristus mums ir pats mācījis. Mūsu Tēvs debesīs. Svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tas Kungs tevi svētī un tevi pasargā. Tas Kungs apgaismo savu vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs. Tas Kungs paceļ savu vaigu uz tevi un dod tev savu mieru. Āmen. Akļauj man teikt, kā tevi. Ļauj man teikt tavu žēlastību un tavās kādās.